Esiet sveicināti! Raidījumā Esi vesels šoreiz iepazīsimies ar 88 gadus veco Elmāru Gulbi. Tāpat arī noskaidrosim, kā izvairīties no pārēšanās svētkos un kādas ir aktualitātes rinoloģijā. Vēl stāstīsim, kā rīkoties, ja ir sāpes plecā, un meklēsim risinājumus problemātiskai galvasādai. Elmārs Gulbis ilgus gadus bija sporta skolotājs, bet šobrīd viņš 4 dienas nedēļā skolāniem bada šaha nodarbības. 88 gadu vecumā Elmārs sevi uztur formā, katru rītu noskrienot vairāk nekā 10 kilometrus. Par miesas un garu spēku, uzņēmību un neatlaidību pirmajā stāstā. Dienā, kad tikāmies ar Elmāru Gulbi, viņam apritēja 88 gadi. Teju visu savu mūžu Elmārs ir bijis saistīts ar sportu. Šobrīd viņš katru rītu sāk ar vingrošanu un skriešanu, Valmieras apkārtnē mērojot vairāk nekā 10 km garu distanci. Es kādreiz skrēju 20, tagad man garākā 12, 14 vai ne tā, 10. Nu, tāpēc laika limiti un veselība pagaidām turās, to var atļauties. Un sāk es skriet tāpēc, ka atnāca šito te skolu un nekas fiziski nebija. Un šausmīgs svars sāk kāpār pa 70, es jūtu, ka nebūs labi. Nu, tā, kad ir nostabilizējies, tā ap 60 tā, un priekš man auguma, kas bišķi pār pa 60, tā ir normas robežās, vai ne? Nav tas liekais svars jāne. Ar sportiskām aktivitātēm Elmārs ir saistīts jau kopš bērnības. Es dzīvoju laukos un vasarā dzinām govs mammai ganīt, un tur bija no vairākām kaimiņu mājām zēni. Un tam mums trapījās vienu volejbola bumbu, ierakām divus stabus un vienu šņori pārvilkā pār un sākām volejbola spēlēt. Un tas bija viens. Un tad, ka divreiz nedēļā uz Kocēnu centru gājām ar spēlējām volejbolu, vai ne? Un ar to sākās, vai ne? Un tāpat paskrēju. Nu, volejbola jau tagad nevaru. Jo nav tāda lokanība, bet paskriet pārvaidni, tas jau ir galvenais. Vēlāk Elmārs kļūpa par sporta skolotāju. Šobrīd viņš ir pelnītā atpūtā, bet 4 reizes nedēļā Elmārs Valmieras Pārgaujas ģimnāzijā bērniem vada šaha nodarbības. Spēlēt šahu viņš esot apguvis no žurnāliem, jo tolaik vecāki neprat spēlēt. Līdzekas tam sportam es arī bišķi vienmēr šaha nodarbības. Pats uzspēlēju nedaudz un bērns panāca. Piemēram, pagājušo mācību gadu uzvarējām gan vidusskolu grupā, gan pamatskolu grupā. Un pamatskolu grupu es skatījos bija pagājušo gadu 6. Reizi pēc kārtas uzvarējis. Tā kā cokas labi, kas nāk vai ne, un grib. Lai gan tagad spēlēt gribētāju ir mazāk, Elmāra audzēkiņa gūst panākumus. Tagad pēdējā laikā lielākā daļa viņai nepievērš uzmanību, jo ārkārtīgi daudz aizraušies ar datorspēlēm ir vai ne. Un tas ir galvenais. Nu, vienu otru var piesaistīt, bet nav kā agrāk atnāca, pateica, būs šaka no atnāk pusklase, vai ne? Bijušais sporta skolotājs ir pārliecināts, ka šahu var spēlēt jebkurš, un to var darīt līdz pat sirmam vecumam. Bet Elmārs norāda, ka ir jātīsta gan savs ķermenis, gan prāts. Veselā miesā māja vesels gars, es domāju. Tas ir tā harmonija ir, vai ne? Ir fiziskais, ir garīgais, vai ne? Man te reiz sanāca, kaut kur bija kājas sastieps, kādu nedēļu nedabūju skriet. Nu, visu laiku ir skriets, kaut kā izsitās no ritma. Nejūtas vai savā ādā, vai ne? Un, piemēram, ir jau gandarījums, ka tur esi noskrējis un tiec skolā dušā kārtīgi nomazgājies. Tā jau vieni bauda, vai ne? Tā jau vieni bauda. Latvijas valsts proklamēšanas diena, Ziemassvētku vai dzimšanas dienas svinības. Neredz svētkos galdi ir bagātīgi klāt ar dažādiem ēdieniem. Kā izvairīties no pārēšanās un ko iesākt, ja vēders jau ir pārpildīts? To nākamajā sižetā skaidros uzturu speciāliste Agnija Īrkle.
Latviešiem svētkos bieži vien neatņemama sastāvdaļa ir ēdiens. Tāpēc, lai pasargātu sevi un viesus no pārēšanās, uztur speciālista Agnī Īrkle iesaka nepārcensties ar ēdienu gatavošanu, kā arī tradicionālās receptes nedaudz pamainīt ar jaunām, veselīgākām sastāvdaļām. Latviešiem ļoti tradicionāls rosols, un viņš nemaz nebūtu tik slikts, tur tomēr dārzeņi, bet mēs varam izvairīties no šīs, varbūt deses, kas nebūtu nepieciešams, tā vietā likt kādu liesu gaļiņu, un krējumu majonēzi aizstāt ar grieķu jogurtu, kas sajaukt, piemēram, ar sinepēm vai māru tukiem. Līdzīgi var darīt arī ar citiem ēdieniem. Bet ja nu tomēr pavārs jau pagatavojas traktu maltīti, tad uzturu speciālisti iesaka iejusties degustātoru lomā. Šos produktus uz šķīvi salikt pēc tā saucamā šķīvi principa, respektīvi, ka pušu šķīvi mēs vairāk liekam ar dārzeņiem vai augļiem svaigiem vai apstrādātiem, tas nebūtu tik būtiski. Protams, vēlams, lai viņi ir pagatavoti bez treknām mērcēm, bez treknām piedevām. Viena ceturtdaļa varētu būt ar obaltumvielām bagātiem produktiem, kā piemēram zivis, gaļa, varētu būt arī kaut kādi sieri vai pākšaugi. Un viena ceturtā daļa ir šie ugļhidrāti avotes, kas varētu būt vai tas pats mazs kāds mazs pīrādziņš vai kāds kartupelīts vai griķi, rīsi, kas ko nu namamāt ir sarūpējusi. Bet to visu mēģināt likt pa tādām mazām porcīņām, lai mēs paspējam nogaršot visu, ko gādīgā namamāt ir sarūpējis, bet tai pašā laikā, lai mēs nepārēstos. Un šo šķīvi var apēst nevis visu uzreiz, bet mēģināt piebremzēt tik pa laikam un varbūt starp šiem ēdienreizēm tā kā ieturēt pauzes, respektīvi aiziet kaut kādās rotaļās vai parunāties ar kādu senioru, ja tajā pulciņā ir. Viņiem tas būs arī radīs vairāk svētku noskaņu nekā pārpilni vēderi. Arī ikdienā, pusdienojot, vajadzētu ievērot šo porciju sadalījumu principu. Iesaku šķīvi sākt krāmēt ar šiem salātiem, ar augļiem un dārzeņiem, un tos uzlikt uz tā pušu šķīvi. Un tad laiku mēs iemanīsimies, kad nav jāuzliek vispirms šie kartupeļi vai griķi, lai viņiem paliek mazāk vietiņas. Tas tā tīri tā cilvēks īpaši ir izsalts, ņem tendenci uzlikt arī vairāk, tad nu jā, sākt ar salātu daļu. Tas arī varētu būt kāds sautējums, tam nav obligāti jābūt svaigiem salātiem. Šis gan šķīvis jau tāds diezgan liels ir, varbūt vairāk būtu piemērots vīrieti, es teiktu. Sievietes varētu būt mazāks un porcijas arī tā mēs varam sev tā kā ierobežot. Varbūt arī tā kā mācoties krāmēt šo šķīvi, mēs varbūt neņemam uzreiz pusdienu šķīvi, bet ņemam piemēram brokastu šķīvi un mēģinām to sakrāmēt. Un nav obligāti jāceļ tornis, mēģinam tādā vienmērīgā augstumā visu salikt. Uztur speciālisti norāda, ka vēlams patērēt daudzveidīgus produktus. Uzliku piecveidu salātus ar domu, kad vajag mēģināt viņus pēc iespējas dažādātas, pēc iespējas raibākus, visas svarvīgsnes krāsas, jo katra tā kā krāsiņa, nosacītā krāsiņa, dot kaut kādu savu labumu, savu veidu minerālu vielas vai vitamīnus, un jo ir dažādāks, jo mums viņu varam cerēt, ka būs pilnvērtīgāks. Arī šī gaļa varētu būt katru reizi vai nu savādāk izvēlēt, un kartupeļus, griķis, rīsis, makarons, kāds tam līdzīgs arī katru reizi kaut kas cits. Un, protams, padzerties klāt, tas varētu būt vai no ūdens, vai kāda tēja, varbūt neizvēlēties sulas un kādus, vai kaut kādus kefīrus katrā ēdienreizē klāt, vai arī tas būtu tā kā atvieglojums organismam, nevis kā papildus enerģija. Ja nu tomēr vēders jau ir pārpildīts un viesībās neizdevās izvairīties no pārēšanās, tad pēc svētkiem viens no risinājumiem, kā uzlabot pašajūtu, ir gara pastaiga svaigā gaisā. Es ieteiktu padzert vairāk varbūt šķidrumus, ievērot īpaši lielu mērenību un kārtējo reizi varbūt tieši šī atkal kārtējā pārēšanās cilvēkam liks apdomāt, ka man kaut kas tomēr ir jādara lietas labā, nu nevar tā turpināt. Un tad lieta noderētu vai no konsultāciju pie uzturu speciālista, vai arī pameklēt informāciju ticamos avotos. Es te neieteiktu izvēlēties tādus, skatīties, kas to saka arī internetā vai televīzijā. Tad tas ir droši. Un jā, un sāk domāt to, ko ēd. Jo neviens cits neko neizdarīs tavā labā, ja tu pats to nedarīsi.
Novembra sākumā Rīgā norisinājās Rino dienas 2016, proti starptautiska konference veltīta deguna slimībām, to diagnostikai un ārstēšanai. Kā šī konference ietekmēs pacientus, rinologus un rinoloģijas attīstību Latvijā, par to zināja stāstīt klīnikas headline vadītājs Kaspars Peksis. No 1. Līdz 5. Novembrim Rīgā norisinājās Latvijas Universitātes medicīnas fakultātes un klīnikas headline rīkotās Rino dienas, kur laikā notika Eiropas labāko LOR slimību ārstu diskusijas un starptautisku konference, kā arī Latvijā pirmo reizi tika demonstrētas sarežģītas endonazālās operācijas. Latvijas Universitātes un Berlīnas klīnikas sadarbības partneru tāds mūsu kopējs projekts, proti mums notika paraugu operācijas, tika operēti trīs ļoti sarežģīti pacienti ar hroniskām deguna problēmām, kurus operēja ļoti labs kolēģis no Parka klīnika Vaisenzē slimnīcas Berlīnē, dr. Burkhards Frāgels, kurš veica šīs operācijas ļoti augstā līmenī. Šie pacienti bija ļoti sarežģīti, divi no viņiem bija vairāk kārt jau operēti un slimība turpināja noritēt viņiem, un operācijas mums noritēja ļoti veiksmīgi, bet paralēli notika arī ar šo pacientu piekrišanu operāciju demonstrējums konferenču zālē, un 25 mūsu speciālitātes kolēģi vēroja šīs operācijas un pēc tam piedalījās diskusijās ar operējušo ķirurgu. Tāpat arī topošajiem un esošajiem LOR slimību ārstiem bija iespēja piedalīties Vācijas speciālistu vadītās meistarklasēs, pilnveidojot praktiskās iemaņas uz trīs dimensiju printētiem deguna dobuma un deguna blakus dobuma modeļiem. Šādas tehnoloģijas ir jau daudz kur pasaulē ieviestas, un viņas ir domātas būtībā tāds simulātoru treniņš, kā lidmašīnas piloti mācās simulātoros. Tāpat ir iespējams jebkura manu vai jūsu deguna blakus dobuma anatomisko situāciju izdrukāt ar trīs dimensiju printeri un palūkt, lai jūsu dakteris, kurš plāno jūs operēt, iepriekšējā dienā patrenējas uz jūsu mulāžas. Ja? Protams, vienmēr tas ir izmaksu jautājums, bet tas ir iespējams, un šādas 3D printera sistēmas eksistē arī Latvijā. Esmu bijis šajā printēšanas darbnīcā, un tur var izprintēt jebkuru telpisku objektu. Klīnikas headline vadītājs Kaspars Peksis norāda, ka pēc šīs zinātniski praktiskās konferences pārmaiņas rinoloģijas attīstībā Latvijā pacientiem un rinologiem nebūs uzreiz tūlītēji redzamas. Ko tas dos mums, ko tas dos mūsu pacientiem, ko tas dos mūsu ārstiem? Tas, protams, nav tāds jautājums, kas ir atbildāms, ka šobrīd ar slēdzi šī konference kaut ko mainīja. Tas ir viens no daudziem tādiem ilgstošu apmācību procesu posmiem, kas, protams, pacientam dod to, ka viņa dakteris ir gudrāks, kompetentāks un spēj pieņemt pareizākus, vai drīzāk teikt pacientam drošākus lēmumus, kas ļauj cerēt, ka pacients varēs justies laimīgāks, tad, kad viņa dakteris būs šos lēmumus pieņēmis un realizējis. Jā. Līdzīgi kā daudzas mūsu ikdienā pieejamas lietas, kas ir sākušās ar zinātniskiem eksperimentiem, līdzīgi jau ir medicīnā. Tas sākas ar it kā garlaicīgu studiju kaut kur pagrabā, bet beigās tas nonāk līdz gala patērētājiem. Medicīnā tas gala patērētājs ir pacients. Rino dienu laikā piedalījās aptuveni 300 dalībnieku, un kopā ar speciālistiem no Vācijas savus pētījumus prezentēja arī medicīnas studenti no Latvijas un klīnikas headline ārsti. Mēdz teikt, ka sāpes ir brīdinājums pirms būtiskām veselības problēmām nākotnē. Tāpēc, ja piemēram radušās sāpes plecā, tās nevajag ilgstoši ignorēt vai tām pielāgoties. Laikus veikta diagnostika atvieglo ārstēšanu un saīsina atveseļošanās laiku. Vislielākā un plašākā kustība amplitūda cilvēka ķermenī ir pleca locītavai, kuras spēku un stabilitāti nodrošina muskuļu un cīpslu kompleks. Cīpslu bojājumus un plīsumus visbiežāk izraisa divi iemesli. Pirmais un svarīgākais tā ir akūta trauma. Tas nozīmē, cilvēks krīt, cilvēks savieno plecu. Visbiežāk cilvēks krīt atstoties uz elkoņa, uz izstieptas rokas. Sākumā sūdības ir pa plaukas locītavu vai pa elkoņa locītavu. Gadās arī, kad cilvēkiem tiek pat
konstatēts lūzums attiecīgajās locītavās, veiktas operācijas, cilvēks aizjūt uz fizioterapiju, sāk iestīvināt to locītavu pēc operācijas, tad viņš sāk uzstināt viņu plecā un tad saprot arī, ka sāp plecs. Un tajā brīdī cilvēki nāk konsultējas, mēs izmeklējam un ļoti bieži mēs konstatējam saišu bojājumus. Un otrs veids, kā attīstās, tas ir teiksim, tā vecuma izmaiņas kopā ar nelielām ikdienišķām traumiņām. Nu, nevienmēr mēs tā nokrītam, ka mēs kaut ko salaužam, kaut ko saplēšam. Pilnīgi pietiek, ka mums ir kroniska traumatizācija. Plus cilvēka novecošanās, un tas rada virkni izmaiņu pēc locītavā, kas noved pie sāpēm. Sākumā var būt dažādas intensitātes sāpes, kustību ierobežojums un muskuļu vājums. Pretsāpļu medikamenti, ziedes un kompreses palīdzēs tikai īslaicīgi. Tie var mazināt iekaisumu un sāpes, bet anatomisku bojājumu nenovērsīs. Lai noteiktu sāpju cēloni, ārsts nozīmēs nepieciešamās diagnostikas metodes. Sākumā pats vienkāršākais. Ļoti informatīvi ir, ja pacientam ir kaut vai rentgena izmeklējums. Klasiski tas būtu vairākās projekcijās nekā tikai vienā. Ja ar kauliem visi kārtībā, tad problēmas cēlonis ļoti bieži ir mīkstie audi. Tad mīkstu audi izvērtēšanā ir ultrasonoskopijas izmeklējums. Tas ir tāds, kas būtu it kā pieejamāks un vienkāršāks, bet ļoti bieži, uztaisot ultrasonoskopiju, nu, nevar redzēt tik labi, kā ir, vai neredz to kopainu, tad ir diagnoze, kuras apstiprinās tikai magnētiskā rezonance. Magnētiskā rezonance ir ļoti labs izmeklējums, kurā mēs redzam anatomisko struktūru, veselumu vai bojājumu ne tikai virspusē, bet arī dziļi pašā locītavā, kur, piemēram, ultrasonoskopijas izmeklējums netiek klāt. Viņa izmeklēšanas dziļums nav tik liels, un tās tā ir kā paskatīties var, bet tā bilde nebūs tik kvalitīva un tas nebūs tik viennozīmīgi. Līdz ar to, dotā brīdī magnētiskā rezonance pēc locītavai izvērsās priekšplānā. Medicīnas sabiedrība ARS pacientiem magnetisko rezonansu piedāvā veikt ar 3 teslu magnetiskā laukstiprumu iekārtu, kas sniedz augstākas kvalitātes attēlus. Protams, magnetiskās rezonanses ļoti dažādas. Magnetiskā rezonansē aparātu kvalitāte nodrošinās ar pašu aparātu spēku, kādu viņš redz magnetisko lauku. Un otra nozīmīgais faktors ir datorprogrammatūras nodrošinājums, kas veido attēlus. Ja šīs abas lietas ir pietiekami labā līmenī, tad bilžu kvalitāte ir diezgan augsta. Iegūstot labas kvalitātes attēlu, mēs varam precīzāk noteikt bojājuma raksturu, izmēru, atrašanās vietu, kas ievērojami palīdz tālākai pacienta ārstēšanai. Ja pleca locītavā ir plīsusi cīpsla, to pēc iespējas ātrāk vajag atjaunot. Jo ātrāk pacients vērsīsies pie ārsta, jo vieglāk būs diagnosticēt un operēt plīsumu, un būs mazāks komplikāciju risks nākotnē. Mūsdienās pleca locītavas operācija, tā ir ambulatora operācija. Pacients tiek sagatavots operācijai, viņš sagatavojas ambulatoru, viņam nav nepieciešama ārstēšanās. Izgulēšana stacionārā, sagatavošanās operācija, viņš pat vai dzīves vietā var veikt visus izmeklējumus. Tad pacients atbrauc uz operāciju, tajā dienā praktiski notiek operācija. Ir situācijas, kurās pacients jau tajā pašā dienas vakarā varētu doties mājās, bet tā kā ļoti bieži attālums līdz tuvākajā ārstniecības iestādē, kur viņš varētu veikt pārciešanu vai ko, ir diezgan paliels, un tā kā un tas var radīt zināmas neērtības, tad mēs piedāvām, ka iespēju pacientam palikt arī nu, līdz nākošai dienai, kur nākošā dienā viņam tiek veikt pārciešanu. Un nākamā dienā pacienti bez steigas var doties mājās un turpināt ārstēšanu ambulatorā. Tātad, ja plecs sāp un divas vai trīs nedēļas nepāriet, nevajag ilgstoši mocīties ar sāpēm vai pielāgoties tām. Ir jāmeklē profesionāļa palīdzība, lai veiktu precīzu diagnostiku un ārstēšanu. Kapitāla klīnika Riga piedāvā. Gatavojies piedalīties kādā no tautas skrējieniem vai maratoniem? Vai tava veselība ir gatava fiziskajam izaicinājumam? Veic kompleksu slodzes testu, saņem sporta ārsta ieteikumus un trenējies vesels. Kapitāla klīnika Riga piedāvā.
sporta ārsta konsultācijas, fizioterapeita konsultācijas, slodzes testu, kardiopulmonālās slodzes testu bez laktātu noteikšanas, kardiopulmonālās slodzes testu ar laktātu noteikšanu, vispārējās veselības pārbaudes programmas fiziski aktīviem cilvēkiem. Uzzini vairāk! Kapitāla klīnika Rīga, Duntas ielā 15A. www.kapitalklinikriga.lv. Problemātiska galvas āda. Kādas ir visbiežāk sastopamās sūdzības un kā kopt galvas ādu un matus? Atbildes uz šiem jautājumiem sniegs skaistuma klīnikas 4. Dimensija dermatoloģe Jekaterina Pudova un galvas ādas un matu košanas speciāliste Anita Mētra. Galvas ādas problēmas skar gan sievietes, gan vīriešus, jo par problemātisku var uzskatīt jebkura cilvēka galvas ādu, kas nav vesela. Biežākās sūdzības ir nieze, apsārtums, ādas zvīņošanās, blauznas vai pastiprināta matu taukošanās. To nereti izraisa dažādas galvas ādas slimības. Dermatoloģija un trihologija ir noteikti tāda zināmā sezonalitāte, ja, kad katrā no sezonām aktualizēs vairāk un mazāk kaut kādas tādas specifiskas galvas ādas un matu problēmas. Un, ja mēs ņemam patreizēju to stāvu situāciju, kad ir tāds rudens pirmziemas ziemas periods, tad noteikti viena no aktuālākām lietām laikam ir psoriāze. Ļoti bieži nāk arī seborejisku dermatītu un kairinātu galvas sādu, sausu galvas sādu, kas nav saistīta ne ar vienu, ne ar otru problēmu, bet acim redzot, tas ir vairāk tādu ārējo apstākļu rezultāts, kad ir sākās apkura sezona, paliek daudz vēsāk ārā, cilvēki vēl negrib saģerties kārtīgi, ja neuzvelk to cepuri, un tad āda uz šo tādu stresa situāciju reaģē ar tādām patoloģiskām izmaiņām, kā sausumu pieņemsim, ja, un sviņošanos. Lai noteiktu, kāda ir galvas ādas problēma, speciālisti pielieto dažādas diagnostikas metodes, piemēram, mikroskopisku matu izmeklēšanu, trihoskopiju vai dermoskopiju. Viena no diagnostiskām metodēm ir profesionālā acs un zināšanas, ar ko ļoti daudz var arī pateikt, bet ikdienas praksē es ļoti bieži izmantoju dermoskopu. Tad, kad mēs skatāmies matu un galvas ādu, to nosauc par trihoskopiju, kas ļauj mums saskatīt specifiskas pazīmes, kas arī bez invazīvām metodēm palīdz mums diagnosticēt un tā kā diferencēt, vai tas arī būs tas seborejiskais dermatīts vai ļoti viegli sākotnēji psoriāzes forma. Tad noteikti, ja ir hroniskas zvīņošanas, kas nepadodas ārīgai terapijai diezgan standartu, mēs taisam mikroflūras uzsējumu, jo mēdz būt ne tik bieži, bet reizēm arī ir senīša infekcija, tātad mikroskopiskā un uzsējuma analīze uz mikroflūru. Atsevišķos gadījumus, kad nav līdz galam skaidrs vai uz vienu vai uz otru pusi, arī tiek veikta biopsija. Ja? Tātad ādas gabaliņa ņemšanā ar histoloģisko izmeklējumu verifikāciju šūnu jau līmenī, kāds process notiek ādā. Lai situācija nepasliktinātos, būtiski ir pareizi galvas ādas un matu kopšana mājas apstākļos. Izmantojam attīrošu šampūnu, kas attīra galvas ādu un atver matu vaļā. Mums ir jādabūj viss nost, kas viņā tikai ir sakrājies, jo mums galvas āda arī svīst, un tā mums tas viss ir tikai jātīra. Tad mēs, kad esam attīrījuši galvas ādu, mēs tad tikai liekam eļļas, teiksim, rīcineļļas vai kokoseļļas, kas šobrīd ir tāds populārs, ja? Tad mēs liekam tās eļļas tikai tad, kad tas mats ir vaļā. Tad notiek tā darbība, un tad mēs izmantojam, vai tas ir kondicionieris, vai tā ir maska, jo kondicionieris un maskai viena un tā pati darbība, viņam ir jāaizver mats ciet. Tas ir tā kā tiešām dermatologs, ne frizieris, nes būtu tā kā tāds posmiņš pa vidu, kas varētu cilvēkam tieši palīdzēt izstāstīt to pareizo kopšanu,
mājas apstākļos, kam būtu jāpievērš uzmanība, no kā var rasties daudz visādas nepatīkamas blakus lietas, kā piemēram tiešām tās blauznes pašas vai jutīga galvas sāda, vai mati, teiksim, pastiprināta sausa paliek, vai viņi neatauga un nav spodri. Skaistuma klīnikā 4. dimensija veic mūsdienīgu ārstēšanu, pielietojot medikamentozu terapiju, lāzerterapiju, mezoterapiju vai citas metodes. Ja tā problēma nav varbūt iekšienīga vai tāda dermatoloģiska, tad noteikti skatāmies, kādu kosmētiskos līdzekļus var cilvēks pats izvēlēties mājas apstākļos, lai uzlabotu gan galvu sādu, gan arī matus. Un šeit mēs veicam spā procedūras, mēs veicam mezoterapijas arī noteikti, kas ir ļoti, ļoti būtiski, teiksim, matiem, kas ir ļoti novājināti un jau tādi, kam nepietiks tikai kosmētiskie līdzekļi, bet vajag tādu lielāku iejaukšanos. Šī procedūra veicina matu augšanu, ko izmantojam biotīnu un 23 aminoskābes un 6 vitamīnu kompleksus, ko mēs samiksējam. Šī procedūra notiek reizi pa 15 dienām un tad atkārtot reizi mēnesī, kā arī ķiveri mēs izmantojam apasiņošanai, veicināšanai, masāžu dažāda veida, jo galvas sāda arī vajadzīgs skābeklis un šīs procedūras noteikti visas kopā veido jau tādu lielāku tā kā kopšanas procedūru vispār matiem un galvas sādai. Protams, jāsaprot, ka lai galvas sāda un mati atveseļotos, ir nepieciešams laiks, bet jebkurai problēmai speciālisti meklēs risinājumu un būs gatavi palīdzēt. Tas šoreiz viss, bet par veselīgu dzīvesveidu atkal stāstīsim jau pēc mēneša. Lai jums, tāpat kā mūsu pirmā stāsta varonim Elmāram Gulbim, veselā miesā ir vesels gars. Visu labu!